CS pusē glābēja reiz mēnesī mācībās atkārto un pilnveido niršanas un glābšanas iemaņas uz ūdens. Nu, nebūtu kaut pārsteigumi, jo tomēr nu, vienreiz mēnesī tas jau nav nekas tāds, ka katru dienu tu dari, vai ne automātiski aiziet, vienreiz mēnesī var daudz ko aizmirst. Jāatkārto regulāri. Braucam iegremdēties, peldēt, nirt ar ūdens līdējiem un tā veicinam viņu iemaņas, viņu darbu, meklēšanas darbu, lai varētu vieglāk strādāt notikuma vietā. Bērni pie ūdens tilpēm bez uzraudzības nedrīkst atstāt ne sekundi. Nelaime var atnākt pēkšņi. Gadu piemājas ūdens tilpēs noslīkst vairāk maz bērni. Statistika par jūrā, ezeros, upēs nocelīkušajiem ir vēl skaudrāka. Bērni slīkst klusējot. Tas nozīmē, ka viņiem tā kā, laikam, zemapziņā ir šī sajūta, ka viņi ir izdarījuši kaut ko sliktu, un līdz ar to viņi nesauc palīgā. Un, ja, piemēram, pieaudzis cilvēks mēģinās saukt palīgā, bet tas arī noteikti nenotiks skaļi saucot palīgā, jo tajā brīdī, ja mēs slīkst, tad mēs vienkārši fiziski nevaram pasaukt palīgā. Kā stāsta glābēji, matrači, riņķi, uzroči nav droši. Patiesībā tās ir tikai rotaļlietas, kas nepasargā no noslīkšanas. Vienīgais drošības garants ir glābšanas veste. Bērnam uzliek šo te riņķi ap vidukli ar domu, ka viņš turēsies virs ūdens, un viņš droši peld. Viņš peld, tajā brīdī, nu viņš peld padās pa krastu, un paiet mirklis, viņš jau ir iepeldējis dziļāk, kur viņš vairs ar kājiņām netiek klāt pie, tā teikt, pie zemes. Un līdz ar to, ja viņš sabīstās, Išļūk cauri šim te pašam riņķim, viņam jau vairs nav pie kā pieturēties. Viņš jau, ja nemāk peldēt, tad uzreiz rodās šī te riska situācija. Glābēji atzīst, ka pārsvarā vecāka neuzmanība paviršība ir bieži iemesls, kāpēc bērns noslīkst. Ziemā bija ropažos puisīts slidinājies pa kalniņu un ieslīdējis upē. Un Siguldā bija man otrs bērns, ko mēs meklējām, tā bija meitenīte, kad vecāki, es nezinu, kas tur vecākiem bija vai nepieskatīja noteikti. Meitene bija aizgājusi ārpus tās zonas, kur ir paldētos gaujā, un tur jau uzreiz pāri galvai. Un tur straumi ir tādi, ka lielam jau jācīnās, kur no mazam. Nu, nepārvērties savas spējas, bet ko tad mazais var bez uzraudzības pārvērt? Nu, viņš jau nesaprot to. Sastaptie ūdens priekbaudītāji atzina, ka viņi ievēro drošību ūdens tūmā. Jā, peld riņķi un blakām esmu viņiem tajā brīdī. Nu, nācis neatlaižu no viņiem līdz ar to. Ne tikai pārdroša rīcības ūdens, bet arī peldēšanas neprasmi ir risks Latvijā. Kopš peldēšanas sezonas sākuma, kas ir 15. maija, šogad noslīkuši jau 27 cilvēki. Latvija ir pirmajā vietā Eiropā noslīkušo skaidziņā reiķinot uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.